Studija, kurā klauc stelles un to latvietim tik piederīgie austie raksti. Tas ir lubānietes Ivetas Zariņas ilgilolotais sapnis, kas kopš marta tapis par īstenību. Gribējās tādu vietu, kur var visi aust, un šeit īsti tādas vietas nebija. Un braucu es uz Sarkaņiem, tur uz Sarkaņu amatu māju mācīties. Un vienmēr es tā žēlojos, ka tik tālu ir jābrauc. Un tad man dēls teica, beidz vienreiz čīkstēt un dari pati. Un Iveta arī uzdrošinājusies, atrodot iespēju Lubānas multifunkcionālā centra paspārnē, iekārtot telpas un aicināt vienu vietu tos, kam šis senais arods šķiet sirdī tūs. Man bija tāds mērķis, ja būs 5, tad es darīšu. Un atnāca tie 5 cilvēki. Tad jau pamazām ar vien vairāk, un tagad tādas aktīvas mēs esam 10 vismaz. Katra meitene gandrīz ir nākus ar savām stellēm, bet viņas jau nav bijušas darba kārtībā. Viņas ir bijušas kaut kur šķūnī, pažobelē vai klēcaugšā, un tā mēs viņas iekārtojam. Un līdz ar seno steļu vēsturiskajiem stāstiem arī pašām audējām. Katrai savs dzīves stāsts un līdzinējā pieredze, taču visām aušana kā sirdslieta un vaļas prieks. Padomījos gados Dairadē strādāt, sadzīves pakalpojumos strādāt, skolojusies neesmu. Es vienkārši beidzu vidusskolu un aizgāju par mācekļu, bet tad tajos laikos jau citādi mācīja. Iemācīja vienu elementāru lietu un to audīju, kam ir no 8 līdz 5, un tas ir viss. Nekā sīkāk, ka tas pārējais viss ir apgūts pašmācības ceļā. Un lai arī šobrīd ir izausti lakati un jostas, kuru skaitu Elma pat neņemas nosaukt, jo tādu ir daudz un sadāvinātas teju pa visu pasauli, viņa neuzdrošinās sevi dēvēt par meistaru. Ja saka, ka daudz ko es protu, tad nebūtu ne. Daudz jāmācās. Nav pilnība, es esmu tik un tā amatieris. Bet tas ir tas, kas ļoti patīk darīt. Tad, kad ir dzīvē smagi dažkārt un domas klīst nepareizā virzienā, tad šeit var nomierināties un sevi stabilizēt. Līdzīgās domās par aušanu ir arī Līga. Pēc profesijas es esmu grāmatvedi un strādāju arī par grāmatu pašvaldībā. Tur ir skaitļi galvā un aušana ir relaksācija. Tas ir atslēdz galvu, tur vairs sapņos nerādās skaitļi, bet tagad sapņos rādās nītis un diegi. Kā stāsta Līga, gadu gaitā sausts esot daudz, tostarp pirtsdvieļi, paklāji, pat 2 tautu tērpi sev un brāļa meitai, un paši aušanas pirmsākumi atminami jau kopš skolas laika. Kaut kādā 5. 6. klasē mums bija skolotāja galēja, kur bija skolā stelles, bet tas tāds, ko pasaka, to izdari. Un tad es izdomāju, ka man vajag tautas tērpu. Lūdzu vienai Lubānas audējai, lai man izauž. Viņa saka, nē, neaudīšu, ej aut pati. Un tā es izaudu sev jaku, svārkus, blūzišu. Tas bija pirms 5 gadiem apmēram. Tur mums bija citā vietā. Patiesībā tas arī bijis aušanas atgriešanās laiks Lubānā, kad ar audējām darbojusies meistare Sandra Valaine. Tagad šo visu uzņēmusies Iveta, un kausar pati meistare vislielākais prieks esot par jaunajām meitenēm, skolniecēm. Labāk vairs nevar vēlēties, ja nāk bērni šeit. Viņas nesēž internetā, bet viņas griež tepat tās lupatiņas, viņas audīs paklājus. Prieks par bērniem ir, jo laikam tagad tā darbmācība vairs nav tik ļoti, un meitenes grib. Un mans mērķis vispār bija aizvest Lubānu uz dziesmu svētkiem, tas tāds liels. Un arī saglabāt tās tradīcijas aušanas un arī to vēsturi. Man vispār vēsture patīk. Un tāpēc es gribu celt gaismā jostas, bruņčus, lakatus, visu, kas ir saistīts ar šo pusi. Pašu aušanas procesu Iveta dēvē par meditāciju un radīšanas prieku, kā arī iespēju mācīties apgūstot aizvien jaunas tehnikas. Savukārt, kad jautāju, kas tad ir pašas pūra lādē pielocīts, Iveta nosmēja, ka teju vai viss, taču aušana patīk un aizrauja aizvien. Par cik es īpaši netirgoju, tad ko ar tiem darbiem darīt? Es cenšos tā kā izstādēm radīt, un es arī esmu piedalījusies gan dziesmu svētku izstādē, gan Mēru muižā, gan Madonā. Neesmu uzaudusi pērlīšu rakstā spilventiņu, to es neesmu, to es gribētu vēl. Skalu segas neesmu, skalu tehnikā segas neesmu uzaudusi. Nē, ir daudz ko mācīties, vēl ir. Un viņa iemācīsies, par to šaubu nav, jo kausar studijas meitenes visu var apgūt, vien jāgrib. Un apgūt var katras, ja vien uzdrošinās un sirdīs sajūt šo aicinājumu saglabāt latvisko dzīves ziņu. Sandra Zariņa, Inders Krieviņš, Mārtiņš Svitka, RTV no Lubānas.